Un tad mēs ko lai dara? Un es par šo, gribu, par šo lietu gribu parunāt, kad nekas nenotiek, kas mums ir jādara, kad nekas nedarbojas, kas ir jādara, kad nekas nenotiek. Vai tas tikai pie mums šodien notiek? Nē, tas bija arī savā laikā Mateja evaņģēlija 17. Nodaļā. Tur arī bija momenti, kad mācekļiem, mēs esam mācekļi, ja? Tu esi jauns radījums Jēzu Kristu, kurš nav vēl tam jātop par šo mācekli. Un par sekotāju Kristu, mēs sekojam Kristum. Un ja mēs sekojam Kristu, mums ir viena lieta, mums ir jāgrib tapt viņam līdzīgiem. Ja tu negribi to, tad tu neesi īsti sekotājs. Tev jāpārdomā, kas tu īsti esi. Ja tu gribi būt kristietis, tad tev ir īpašs dzīvesveids. Un tev ir jāgrib un jācenšas domāt par to, ko viņš darīja, un mēģināt darīt savā dzīvē. Kāpēc? Jo tev ir dots svētais gars, kurš ir bezdarbība un gaida, ka tu darīsi. Jo viņš tev nav domās, tikai tāpēc tu tikai mēlēsi palūgt kaut kad. Un vispār, ka tu zini, ka tā tāda aizsardzība. Kristus man ir aizsardzība. Un tas ir aizsardzība, tikai man. Nē, viņš ir domājis, ka tu iesi sekos viņam, un tu darīsi uz šīs zemes viņa darbus. Kristus ir miris. Nav kam stāties pretī velnam. Dievs, un tāpēc viņš, ejot prom, viņš teica, Pēterim viņš teica, uz tevis es celšu dzīvu draudzi, ko Elles vārti neuzvarēs. Un tā ir draudze Kristus miesa uz šīs zemes, un Kristus joprojām uz šīs zemes, zini kā? Draudzēs. Dzīves draudzes, kuras dara šo vārdu. Jo Kristus bija kas? Viņš bija dzīves vārds. Ko tas nozīmē? Viņš bija tas, kas lasīja rakstus. Nav tā, viņš baustību, Kristus baustību neatzīst. Viņš neatzīst baustību tādā formātā, ka tu to nedari. Bet viņš ir dzīves vārds. Nu, ko tas uzīmē? Viņš ir šitas te bibliskais vārds, šie te likumi, kas dzīves darbojas tajā. Nevis, ka viņš stāv kaut kur uzplaukt, oj, man ir piecas bībeles mācības ļoti svēts. Ja tu neko nedari no tām bībeles vārdiem, ja tu vien pantīgi neizdzīvo. Kāda jēga, viņš ir miris tad. Tikai tad viņš top dzīves, ka tu gribi izdzīvot. Un tāpēc Kristus atstāja savu garu, jo bez tā mēs nevaram piepildīt. Viņa mums pietrūkst spēka, pietrūkst saprašanas, pietrūkst drosmas, kas mums pietrūkst. Un vēl uns laiku grib apzakt mums nav vienkārši. 17. nodaļā, Mateja evaņģēlijā. 14. pants līdz 20. Tur ir notikums, kad atnāk cilvēks, metas viņa priekšā ceļos un sacīja, kungs, apžēlojies par manu dēlu. Viņš ir mēnesis sērdzīgs un viņam daudz jācieš, jo viņš bieži krīt ugunī un bieži ūdenī. Un es to atvedu pie taviem mācekļiem, bet tie viņu nevarēja dziedināt. Nevarēja. Ir kaut kādu laiku, kad neko nevar. Notiek, jā? Bet Jēzus atbildēja un sacīja, ak, tu neticīgā un samētā tā cilts. Neticīga un samaitāta cilts. Cik ilgi es vēl būšu pie jums? Cik ilgi vēl es vēl jūs panesīšu? Vediet man viņu šurp. Vediet man to šurp. Un Jēzus viņu apdraudēja, un ļaunais gars izgāja no viņa, un zēns kļuva vesels tanī pašā stundā. Tad mācekļi piegāja pie Jēzus atsevišķi un sacīja, kāpēc mēs viņu nevarējam izdzīt. Bet Jēzus tiem saka, jūsu maz ticības dēļ. Jo patiesi es jums saku, ja jums ticība ir kā sinepju graudiņš, tad jūs sacīsit šim kalnam pārcelies no šejienes uz turieni, un tas pārcelsies, un nekas jums nebūs neiespējams. Bet mums ir momenti, ka mēs nevaram. Šie mācekļi arī nevaram. Viņi bija klāt Kristum. Tu jau neredz Kristu. Mēs esam svētīgi, kā Bībelē teikts, svētīgi ir tie, kas neredz, bet tic. Ja? Jā, mēs esam svētīgi. Mēs esam svētīgi, tāpēc, ka mēs neredzam Kristu, bet mēs ticam, ka to var. Un mēs ticam, jā, ka viņš ir miris par maniem grēkiem, viņš ir dziedējis manas vainas visas. Jā, tieši kā psalmā 103. Rakstīts, tieši tā ir. Viņš man atjauno, viss tas ir, jā, bet reizēm tas nedarbojas kaut kā pēc. Kaut kāda lietas dēļ nedarbojas. Un tad mums ir jāpaskatās, kas ar mums notiek. Mums liekas reizēm sāk jau likties, vai tur kāds burās, vai tur kāds kaut ko darās. Ziniet, ja mēs dzīvojam savu lūkšanas dzīvi, ja mēs dzīvojam savu ticību dzīvi ar šo vārdu, ja mēs esam nekur neesam nogājuši, sānceliņā kaut kādā, kaut kur, vajadzētu notikt visam, vai ne? Vajadzētu notikt. Kurš ir kaut ko piedzīvojis, kāda liecība savā dzīvē? Kaut ko pārdabiska. Viens, divi, trīs.
Jā, daudz. Mēs esam daudz, kas ir pārdabisks lietas. Pat mazos kaut kādos, neteiksim, kad šausmīgi liela notikuma. Ir tādi maziņi, kur tu esi lūdzu, tev pazūd atslēgu. Tu lūdzu un tā, tu jau, man ir bijis, ka es 5 reizes tur skatos un es neredzu. Es nezinu, neredzu. Un es palūdzu Svēto Garu un beigās es zinu. Es, a, kungs, bet tur pat taču bija, nu kā es varēju neredzēt? Man ir reizēm, ka es savā somā kaut ko pazaudēju. Un tie, kas man apkārt, tie jau zina, man kaut kas tie somā vienu pazaudē. Sievietēm ir tādas somas, kur tikai trūkst, ka saka, māte ir tēva, vai ne? Man ar tā, cik, es viņu nopērku mazāk, lielāk, vienmēr viņa pilna man. Un tad ar kaut ko, un tad es reizinu, Svētais Gars parāda, tad es kratu vēlreiz visu lauku un skaties, bija tajā kabatā, bet kad es tur trīs reizes skatījos un neredzēju. Bet man pēkšņi atverās acis, vēlns aiztais acis, Dievs atver, ja? Kaut kas ar mums reizēm notiek. Kaut kas notiek. Tad mums ir jautājums arī tāds, vai mēs gribētu, vai mūs dziedina, gribam? Vai mūs dziedina, gribam vai negribam? Bet lai mēs dziedinātu? Arī gribam, nu, jau mazāk rokas, ja? Bet tas ir labi, ka tu pats ar roku. Tas ir jāgrib tev, jo Jēzus to darīja. Ja tu gribi, lai pie tevis dara, tev arī to vajag atdot. Tev arī jāgrib tas ir. Varbūt tu uzreiz to nevari, un tu jau vispār to nevari, jo zini, kas ir? Mēs jau to paši nedarām. Tev vienkārši ir jāgrib, lai Kristus dotais svētais gars darbojas caur tevi. Tas ir vienīgais, kas tev jāpanāk. Tev nav jādara pašam. Tev ir jāpievērt cilvēks pie Kristus. Tāpat, ka viņi teica, vied man šurp viņu, Kristus teica. Tad uzņem, ka viņš gāja pie Kristus un teica, es mans kungs, vied man šurp viņu. Ja? Un tad notiek šī dziedināšana. Kad? Kā? Vienkārši divi vai trīs ir kopā tā kunga vārdā. Un kaut kas notiek kā? Nezinu kā. Nemāk pateikt kā. Man ir ļoti bieži, ka cilvēki dziedinās un kaut kas notiek, bet es, man saka, tu kaut ko jūti? Da neko es nejūtu. Ja tas cilvēks nebūtu pateicis, cits man pēc 8 gadiem kaut ko pasaka, viņš tur jūtas vai kaut kas bijis. Bet es pati neko nezinu, kāpēc? Es esmu trauks. Ko tā glāze jūt? Nu, ko jūt? Ūdens man ir veldzē, bet ko tā glāze zina par to? Neko. Bija kāds, kas ielēja un ir kāds, kas iedzer. Un glāze neko nezina par to. Ja? Un tāpat mēs esam trauki. Bet mums ir kaut kādas tomēr lietas, lai svētais gars gribētu mūs tur ieliet un gribētos izlieties. Tur ir kaut kādas lietas tomēr, kas mums ir vajadzīgs. Ir kaut kāda noteikuma tomēr. Ja? Tāpēc mums ir dots bauslība. Tas tāds šausmīgs vārds, ja? Bauslis. Tev tā liekas? Bauslis. Likums, mīlestības likums. Ja jau Kristus ir šīs dzīvais vārds un viņš ir mīlestība, tad tas vārds vispār ir mīlestība pret mums. Ja? Tas nav nekas slikts. Kas mums vajadzētu, ko mums vajadzētu darīt? Mums pirmām kārtām kaut kādā veidā vajadzētu aktivizēt šo Dievu vārdu mūsos. Palasam mēs Jāņa evaņģēlija pirmo nodaļu, pašu pirmo nodaļu Jāņa evaņģēlijā. Vienu mazu teikumiņu, 1.14. Jāņa evaņģēlijas 1.14. Jāņa evaņģēlijas 1.14. Mēs ēkšķi ir garā. Mums jāatver Jāņa evaņģēlijas pirmā nodaļa un 14. pants. Tā, un tur ir rakstīts. Un vārds tapa miesa un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņu godību, tādu godību, kā tēva viendzimušā dēla pilnu žēlstības un patiesības. Un mēs tagad, mums arī mūsos dzīvo Kristus, kad mēs piedzīvām Jēzus Kristus par savu kungu, mums faktiski viņš ir mūsos arī. Šī svētā gara daļiņa ir mūsos, kas palīdz mums darīt šīs lietas, kas palīdz mums šo divu vārdu izdzīvot, ja mēs gribēsim un centīsimies divas lietas. Ir, ja? Viņš, Kristus, aktivizēja uz šīs zemes divu vārdu darbību. Viņš izlasīja 103. psalmu, viņš viss vēns ir viss grēks ir piedevs, viss vēns ir dziedinājis, viņš atjauno cilvēku kā ērgli, un Kristus sāka darboties tajā. Mums ir jānoķer šis arī, ka tas vārds sāks darboties mūsos. Tad, kad nekas nenotiek, tad, kad liekas, ka nekas nevar notikt, viss ir apstājies, tad mums ir jāsāk meklēt šis dzīvais vārds, mums kaut kas ar to dzīvo vārdu noticies. Mums vārds ir plauktā, bet viņš nav dzīves priekš mums. Viņš ir grāmatā. Viņš nav manī, viņš ir grāmatā. Dažkārt es pat viņu prātā zinu, bet es viņu nedarbinu. Ja? Paskatīsimies, kā tas varētu notikt. Mums ir jāierauga šis dzīvais Jēzus mums jāierauga. Un paskatāmies Ebreja 13.8. Kas tur ir teikts? Ebreja vēstule Ebrejiem 13.8. Paņemsim šito, varbūt ātrāk atradīšies.
Ebrejiem 13:8. Man tā lēni meklējās, ir tur, ir tur. Tā, nu būs ātrāk. Tā. Ebrejiem 13. Tā ir pēdējā nodaļa. Un 8. Pants. Tā. Un tur ir teikts, Jēzus Kristus ir tas pats vakar, šodien un mūžos. Viņš bija vakar tāds, kā mēs lasām, un viņš ir šodien arī priekš mums, un arī mūžu mūžos būs tāds pats, viņš ir nemainīgs. Nemainīgs. Ja mēs lasām, tas kādreiz noticies ir, tad arī tagad tas var notikt. Tas ir īpaša lieta. Tā ir īpaša lieta. Tā ir īpaša lieta. Un mēs zinām, ka Matei 28. Nodaļā, tie, kas mācījās seminārā, zin, ka tur ir teikts, kad viņš teica, ka līdz pasaules galam viņš būs ar mums. Viņš teica, ka mācīklis viņš dod to pavēli, ejiet iemāciet, kristiet, un māciet pildīt visu, ko Jēzus jums ir līdz darīt, un es būšu ar jums līdz pasaules galam, Jēzus saka, ja? Un viņš mūs neatstās arī, kas tur pat ebreja vēstulē 13. Nodaļā, 5. Pantiņā ir teikts, es tevi nekad neatstāšu un nekad nepametīšu. Tad, kad mums ir šīs sajūta, mums ir izlasīt šos vārdus. Mums viņš vajag ieņemt sevi, viņš nekad mums nepametīs. Nekad viņš ir absolūti nepametīs. Viņš ir nemainīgs. Viņš būs līdz pasaules galam ar mani. Viņš ir nemainīgs. Viņš ir vakar, šodien un rīt. Un tiem vārdiem mums jāsāk, domāt par šiem vārdiem. Lai tas vārds mūsos ieiet. Bet kāpēc kaut kas nenotiek? Kāpēc kaut kas nenotiek? Tāpēc, ka mēs esam mazdūšībā savā, kaut kādās bailēs. Vai kaut kādi apstākļi mūs spiež, kad mēs sakam Dievam, bet. Ne, es zinu, ka tas viss ir, bet. Nu, daudz lietas ir. Pirmais, ko parasti, kas kristietim šādā veidā, tas ir kaut kas pārdabis, kad tur kaut kam notika tāda lieta, bet tas ir tā, ka es stāstīju par šo te savu veco stāstu, es stāstīju par šo vīru, Imantu, kam es stāstīju savu liecību, kas viņš tajā brīdī teica, viņš teica, nu, čaukšti, vien čaukšti meitenīt. Mani vecu praulu, vecu dzērē tikai kaps varēs izārstēt, ja? Iztaisnot. Man šitas viss, ko tu te stāsti, tas nav priekš manis. Tas ir tas bet. Tas ir tāds āzis, kas pretojās. Ja? Bet Imants kļūp par aitu beigās. Imants beigās pieņēma to. Un Imants šodien nekad nebūtu dzīves, jo to viņš 52 gados teica tāds nopams šausmīgs. Un likās, viņš jau tad bija teicis smētē, ka viņš tupār drīz jau mirs. Bet tagad nu pat mēs bijām uz 75 gadu jubilē. Ja? Dievs viņu ir atjaunojis tieši kā vārdā teikts. Kā ērgli atjaunojis. Ja? Sirms gan šis ērglis, bet, nu, ir. Ja? Tad, ko mums vajadzētu darīt? Mums vajadzētu tikt ārā no šīs bezizējas, no šīs ielēs, kur nekas nenotiek. Jo tā kā kaut kur iegājas, ja seši tā tāds cietums tev apkārt, tu nevar tikt laukā. Un tas kristietiem tā var būt, tāpēc, ja mēs jau palasīsim vēl vārdu, ja? Tad tur ir teiks, ka mums ir kaut kādi pārbaudījumi laiki kaut kādi, bet ne jau tā, ka Dievs mums viņus ļoti uzliek. Mēs paši tajos nokļūstam. Kā? Tāpēc, ka mēs nevadamies pēc Kristus vārda. Mums ir interese kaut kur iet malā, zini, kā bērnam. Ne pa ceļu, bet pa grāvi, kaut kur aiziet. Ja? Un tad, kad mēs tur nokļūstam slapjas kājas un vēl kaut kas notiek, un no tā grāva reizēm ārā nevar tikt. Un tas ir tā ielē, kurā mēs trāpam iekšā. Mums ir jātiek laukā no viņas. Ja? Un tas vienīgais ceļš ir Kristus, kas mums ir izvest laukā no turienes. Ja? Mums jāsāk domāt par Kristu. Jo šis Dieva vārds, viņš darbīgs ir vienmēr. Vienmēr viņš ir darbīgs, ja mēs viņu sākam sevi ieņemt. Bet ir tas moments, kā tas notiek. Kā tas notiek? Mums ir grūti pašiem kaut ko. Mēs esam tikai cilvēki. Bet mēs atšķiramies no citiem cilvēkiem kopš tās dienas, kad mēs pieņēmām Jēzu Kristu par savu kungu, ar vienu lietu mēs atšķiramies. Mēs tagad esam garīgi cilvēki. Ja? Mēs esam garīgi. Un mums ir savādāk nedaudz uz visām lietām jāpaskatās. Jo Dievs pats tas vārds, viņš vienmēr par mums, Dievs ir visu devis, lai par mums rūpētos. Kā? Mums tikai vienīgais ir jāpaņem šis vārds. Un Kristus ir dots kā ceļš. Viņš ir atdzīvinājis to mums. Mēs varam iet pa šo ceļu tagad caur to, ka Kristus ir miris. Ja? Jeremijas veco derība, paskatāmies Jeremijas. Jeremijā 1:12 paskatāmies. Un tad sāksim iet pa tiem punktiem, kas mums būtu jādara. Tad, kad nekas nenotiek. Tad, kad nekas nedarbojas. Tātad Jeremija paskatāmies.
Lai nebūtu tā, ka es runāju no sevis, tad mēs paskatīsimies šo te dievišķo likumu, ko Dievs mums ir apsolījis. 1 un 12. 12. Kungs man sacīja, tu taču redzi, ka es esmu nomodā par to, lai mans vārds tiktu piepildīts. To viņš jau Jeremijam jau teica, un Kristus arī brīnišķīgi zināja šo te vārdu. Viņš ir nomodā, lai viņa vārds tiktu piepildīts. Kaut kas ar mums ir. Mēs esam aizmieguši. Kāpēc ir tāda šodien Eiropā konference, lai atmosas Eiropa, lai atmosas Skandināvija, ja? Nosaukums tāds ir, lai mostas. Mēs esam redzam tā kā aizmieguši. Mēs tā kā neredzam ceļu. Mēs tā kā tās līgavas gaidam un guļam. Ja? Mums ir jāatmošās. Ar ko mēs varam sākt? Mums gribas zināt, kā ir. Nu, varbūt kāds ir vainīgs, varbūt kāds tur ir kaut ko izdarījis, varbūt kaimiņš noberis sāli, varbūt ir vēl kaut kāds vārdi pateikt, jā, varbūt ir tie vārdi kaut kādi pateikt un nepaties. Un mēs ļoti bieži arī kristieši viens potru runājam nepareizas lietas. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs neizrunājam aci pret aci. Mēs domājam kaut kāds domas pasaulīgs ne Dieva vārdu. Un mēs sākam neusticēties sev blakus stāvošiem un vēlnam to tikai vajag. Un viņš ir tut kā tut, un viņš sāk tev stāstīt visādas lietas par taviem brāļiem un māsām. Un tik visu kaut ko. Un tavs prāts pats vairo kaut ko. Viņš nezina, bet viņš vairo kaut ko. Tāpēc, ka mēs te esam uztaisīti, ka mēs vienkārši pabeidzam kaut kādas lietas, ko mēs nezinām. Ka mēs nezinām. Nāc te pateikšu. Tātad, turpinām. Mums vajag skatīties uz kurien, uz citu visu apkārt. Kur tad tas Jēzus ceļš ir? Kas man traucē pa viņu iet? Bet zinot, kas ir lielākais traucēklis? Mēs paši. Mēs paši, tāpēc, ka mēs nespējam kaut kādā veidā noticēt šim vārdam, jo tikai mūsu ticība to dar dzīvu. Mēs viņu nepārdomājam, mums tā liekas, ka būtu feina aiziet tikai pie daktera. Nu, aiziesim tur atbrauksim ar kārēm, ko viņš mani... Izdziedies, viņš man kaut ko izdarīs. Bet ir lietas, ka tavs es nepieņem to, ko viņš tur lūdz pat. Kāpēc visi ir nedziedrams? Tāpēc, ka bieži vien cilvēks arī nepieņem. Viņam arī jābūt atvērtam tām lietām. Un ir kaut kādas lietas, kas mums vienkārši aizverciet. Aizverciet Dievam, un mēs, jo mēs esam atvēruši plašas durvis vēlnam. Paši tā kā īsti neapzinoties. Vienkārši īpaši nedomājot par Dievu vārdu un nedomājot par to, ka man kaut kādā veidā jābūt līdzīgam Kristum. Un mums gadās tas visiem, visos līmeņos, visiem priesteriem, visiem tas gadās kaut kādā dzīvē, kaut kādā momentā, bet mums ir labā ziņa, mums ir žēlastība dot kāda. Mēs varam celties augšā un atgriezties atpakaļ šajā vietā. Atgriezties varam atpakaļ. Tā kā Malahijā viņš tā kā atgriezieties atpakaļ pie manis. Atgriezieties atpakaļ. Kā ar desmitām tiesām un šiem pienesumiem tur ir teikts. Ja? Kas notiek, ka mēs pienesam desmitās tiesas un ziedojumus? Mums atverās debesis no ziedojumiem. Mēs, kad upurējam, mēs parādām, ka Dievs ir Dievs manā dzīvē. Un Svētais Gars sāk vairāk runāt reizēm ar mums. Jo mēs tā kā piemirstam, ka viņš ir Dievs. Mums reizēm liekas, ka Dievs ir mūsu kalps. Viņam viss ir jāatnes mums. Nu, ober šurp. Atnes to, aiznes šito. Un tu guli kā lielais kungs. Bet kungs ir viņš. Tu esi kalps. Tur ir bišķi savādāk. Bet šis kalps, ka tu kalpoši lielajam Dievam, viņš ir dziedināts, viņš ir aprūpēts, viņš ir labklājība, viņam viss ir. Un viņš dodas uz debesīm. Tas ir brīnišķīgi. Tātad, kas mums jādara? Pirmām kārtām jāpārbauda sava dzīve. Ja tad, kad nenotiek nekas, pirmais ir jāpārbauda sava dzīve, kā jāpārdomā, kas notiek manā dzīvē. Jo Dievs mēs tikko pieņemam tādu kopīgu saprašanu, ja? Ka Dievs ir nemainīgs, ja? Ka viņš rūpēs par savu vārdu, ka vārds visu var, vārds ir dzīves, bet kāpēc nedarbojas? Tad jāskatās ir uz to, kas nav tik pastāvīgs, kas nav tik mūžīgs, kas nesaka, ka es būšu vienmēr līdz pasaules galam ar mums. Mums katram ir savs pasaules gals arī, jā. Un tas nav tik garš vispār, jā. Tad, kad mēs nonākam jau attiecībās ar Kristu, tad, kad mēs aizveram šīs acis vai kā var teikt. Tad mums jāpārbauda sevi. Kas tas ir? Te varētu par katru, te būs 7 soļi, es varētu par katru veselu dievkalpojumu noturēt, bet es iešu šodien ātri cauri, jo man šķiet, ka mums, nu es saprotu no Dieva,
Dieva, no Dieva to, kad mums ir, daudziem ir tādi momenti, kad liekas, ka nekas nenotiek. Un vēlns ar to tev ieved tādā depresijā, viņš ieved tādā punktā, nekas nav un neko laikam nav. Es laikam neesmu tas īstais. Līdz kā jau teicu, ka es esmu izredzēts, bet laikam neesmu. Bet tas ir tikai tāpēc, ka mēs neesam paši atļāvuši Dievam palīdzēt mums. Zini, kā ka tev, tu bērnam grib palīdzēt, viņš saka, es pats, bet pats nevar. Ja? Un tad tas notiek tagad. Tad pārbaudies pirms savu dzīvi. Vispirms, pirmām kārtām mums jāpārbauda viss, kas saistīts ar piedošanu. Ar piedošanu, tā ir liela lieta. Ne tikai, kad tev piedod, bet kad tu piedod arī. Ja? Jo tas ir nepiedošanas grēks, pat ir teikts, jo Kristus par to ir samaksājis. Viņš tev to ir dāvājis, bet mēs nepiedodam kaut kam. Viņš mums ir piedevis visu kaut ko. Viņš ir nomiris par to, bet redz, mēs kādam nepiedodam. Tu iedomājies, ka viņš piedeva tiem, kam iecirta, viņš iet viņam iecirta miesā tādas brūces, ka, kas man to stāstīja, kas bija tur, Benny Hinn, es dzirdēju, viņš stāstīja, kad viņam faktiski ejot uz šo, nesot šo krustu uz muguras, viņam tur bija vaļā nervi. Es domāju vispār, ka normāls cilvēks, ja viņam vaļā kaut kur nervs ir, un ja viņam kaut kas pieskarās, viņš vienkārši infarkts viņam ir no tām sāpēm, godīgi sakot. Normāls cilvēks to nevar izturēt. Ja? Viņš visu to ir izdarījis, lai mums būtu piedošana. Un tas nozīmē, ka arī mums jāpiedod. Ko esam saņēmuši bez maksas, atdodiet bez maksas, viņš saka. Ja? Tad šī piedošana. Mateja evaņģēlija 11. Nodaļa. Lai būtu tā. Mateja evaņģēlijas, kam ir bībeles, nevienam nav neko nedzirdēt, ka kāds kaut ko kustināt, kaut ko darīt. Tik klusi, svēts klusums mums ir. Viss šis šķir klusiņām, ja? 11. 25, es teicu, ja? Tajā pašā laikā Jēzus sacīja. Kaut kas nebūtu pareizi pirksīts. Debes un zemes kungs, ka tu šis lietas apslēpis gudriem un saprātīgiem, tās atklājas bērniņiem. Nē, te kaut kas man aplam laikam ir. Bet tad paliekam pie šīs te... Vai būtu 1.25? Kāpēc es tā? Ne, nevar būt viens. Neredz būt, viens kaut kas nepareizi. Nu, labi. Bet tad pirmais ir piedošana. Mēs visi, Marka, nevis Mateja, Marka. Tāpēc nevar atrast. Redz, kā var pārskatīties. Marka. Kad jūs nostājaties, lai Dievu lūgtu, piedodiet, ja jums ir kaut kas pret kādu, lai arī jūsu tēvs, kas ir debesīs, jums piedotu jūsu pārkāpumus. Ja man ir kaut kas pret kādu, es esmu uz kādu apvainojies. Man kāds ir nodarījis pāri, viņš tik piedodat šim cilvēkam. Lai jūsu lūkšanas būtu sadzirdēts. Un nevajag domāt, ka šo vārdu var apiet. Šo vārdu nevar apiet. Nevar apiet šo vārdu. Mums ir jāpiedod, lai mūsu lūkšanas būtu debesīs dzirdēts. Lai nebūtu tā, ka nekas nenotiek. Lūdzam un nekas nenotiek. Lūdz šitā atslēga, kas aizslēdz mums ciet kaut ko. Paldies, mēs paši aizslēdzam. Jo mēs varam pieņemt lēmumu un piedot. Un svētais gars mums palīdzēs, jo mēs nevaram, svētais gars palīdzēs. Otrais, ienaids un greizsirdība. Un tad mums jāsaka, kungs, pārbaud mani, ja es neredzu, es nevaru saprast, varbūt var tā ir greizsirdība vai nav. Svētais gars palīdz man saprast, un tu redzēsi, ka tu sāksi saprast, vai tas, ko tu jūti, tā ir greizsirdība vai tā nav greizsirdība. Bet tas ir ienaids vai nav ienaids? Nu, sirdsapziņa mums ir dot, lai mēs saprastu to. Par bailēm runājot. Mēs zinām stāstu par Ijabu. Ijabs bija vīrs, viņš bija Dievu godināju, ticēja, bija ļoti padots viņam, Dievs tad lepojās ar viņu, ja? Viņš ar Sātanu tur runā un saka, nu, ļauj man izprovēt šo te Ijabu. Ja? Tad, kad ar Ijabu sāka notikt šīs jocīgās lietas, ka viņam uzbruka visādas nelaimes, viņš nevarēja saprast, kas notiek. Viņš domāja, ka Dievs viņam visu to dara. Bet Dievs to nedarīja, to vēlns darīja. Un pirms tam, mēs zinām, ka pats vēlns tajā brīdī saka Ijaba tam Dievam. Viņš saka, ha, tu jau esi uzcēlis Ijabam apkārt žogu, un viņam neviens neko nevar izdarīt, un tad jau ir vienkārši tā dzīvot. Nu, ja? Tad, bet mums ir žogs, bet mēs šo žogu reizēm paši nojaucam. Un tas nojaukšanas instrumenti ir nepiedošana, dažādi šāds tā ienaids, dusmas, kas paliek, ja? Tādas lietas, kas nav Dieva dabā, kas nav Kristus dabā, ja?
Un mēs, bet mēs varam saglabāt šo žogu, mēs varam atjaunot, kā piedodami, atrast, izejot caur, testējot sevi, savu dzīvi un lūdzot piedošanu kam? Kristum, varbūt arī cilvēkiem. Man ir nācies, es teiksim, mēs lūgus piedošanu arī bērniem. Tas normāli, tas ļoti normāli. Jo mēs bieži dusmojamies uz viņu, uz viņiem ne tāpēc, ka viņi vainīgi, bet tāpēc, ka mēs esam dusmīgi uz kādu citu, un tam citam mēs neesam varējuši pateikt, ko domājam, bet atnāk ka mājas un bērns dabū. Viņš nezin par ko. Jo citā reizē tu viņu nemaz tā nerāji, bet tagad pēkšņi tu nezin, ko viņam dar, ja? Tu esi pilnīgi traks paliec, ja? Tāpēc tās ir tāds, redz, kad pašām sevi ir nu, jāizspēj. Tad vēlreiz, nepiedošana, greizsirdība, ienaids, strīdi, arī no strīdiem, kaut kā no sastrīdēmēs. Nu, bet ir laiks, kad strīdas un ir, kad jāsalapst. Saprot? Grib, lai lūkšanas būtu uzklausīts, jāmēģina salapt. Dzēlīgi vārdi. Zini kā, ir tādi jociņi. Nu, tādi. Ha, tā pateic. Līdz kā es neko nepateicu. Bet tu zini, teikdam šī cilvēka vājo vietu, un tu tieši to pasaki. Tā, ha, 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 visi, ha, ha, pasmējās. Nu, tas jau nekas nebija. A otrs, tas, kas tam, kuram tas bija domāts, viņam ir duncis sirdī. Šie dzēlīgie vārdi, šie īpašie jociņi, es uzmanīgs ar tiem īpaši draudzes vidū. Tāpēc, ka te visi ir Dieva izredzēti cilvēki. Nu, citur arī nevajag. Varbūt arī tas, es to nemāku pateikt. Man liekas, ka visi šitāds lietas, ja mums ir visur jārāda šī te Kristus daba. Ārpusē, iekšā mums ir jārāda, tāpēc, ka mums ir Kristus miesa jāceļ. Ārpusē, tāpēc, ka cilvēki citādāk neredzēs tevi Kristu. Man ir bijuši pazīstami cilvēki, kas studina it kā Kristu, dzērumā un visādīgi, un visu, jo, es visiem studinu, es teju uz krogiem, pats ar tur ir piedzēries, visu, un beigās es satieku cilvēku, viņu draugu. Un šis draugs saka, Nu, ja viņš ir tāds, Ines, prieš kam tad man vajag tādu Dievu, ja viņš ir tāds pats, ka es šodien bez Dievu. A prieš kam man ja vajag to tavu Dievu tad? Viņš tika, ja es varētu palikt citādāks, tad jā. Bet viņš tika, mācis draugs daudz runā par Dievu, bet viņš dzīvo tā kā visi grēcinieki. Tā kā mūsos viņam jāierauk, redzam, arī kaut kāds izmaiņas. Ja? Varbūt tas no sākuma vienkārši ir tas, ka tu kaut kāds, nezinu, lamvārds nelieto, vai vēl kaut ko, es nezinu, kas tavā dzīvē tas ir. Bet tad tālāk, dzēlīgi vārdi, alkatība. Baudkāri, ļaunas vēlmes. Un tādas lietas mūsos var būt, kāpēc? Tāpēc, ka mēs esam piedzimuši kā Ādama sekot, kā Ādama dzimtu no Ādama. Mēs esam sakni no Ādama. Mums ir, kad mēs sākam pārtapt, tad, kad mēs ieņemam sevi Jēzu Kristu, kad mēs sakam, ka tu esi mans kungs, mūsos piedzīmes jauns cilvēks, ko sauc par jaunu radījumu. Un šis jaunais radījums par to ir teikts tā, ka viņš ir jauns radījums Jēzu Kristu, tu esi, un viss ir vecais pagājis, un tagad viss ir jauns. Un mums ir jāpārto par jauniem cilvēkiem. Mums šīm lietām lēnām vajadzētu aiziet. To, ka mums reizēm vēl ir dzēlīgi vārdi, ko mums ir sadusmojamies, tas nu gadās, bet mums ir jābūt tai momentai, tai saprašanai, un tas nav tā, ka to darīs Kristus manā vietā. Man ir jābūt saprašanai, tas nav pareizi, ko es izdarīju, jo sirdsapziņa par to runā man. Un man ir jāpasaka, Kristu piedod man. Un ja tu vari paprast arī tam cilvēkam, tas būs pavisam labi. Tas zin, kā divkāršs neplīst. Nebija pareizi, ko es darīju. Nevajadzēja man tā. Ja? Tātad mums vajadzētu sevi izmeklēt, testēt. Un tad par to ir teikts pirmā korintiešiem 4. Nodaļā. 1. Korintiešiem 4. Nodaļā un 26. Pāns izmeklēt sevi. Mēs varam iet pie citiem daktariem, mēs varam citus ļoti veiksmīgi mēģināt izmeklēt, kurš kaimiņš man ir kaut ko, nu droši vien viņš kaut ko man tur ir kaut ko tur izdarījis un viņš man ir noskaudis, bet skaties, vai tu pats neskaudi. Skaties, vai tu pats neskaudi. Tava paša skaudība daudz vairāk tevi ietekmēs nekā viņš skauž. Tev kā Dieva bērnam viņa skaudība tevi neietekmēs, bet tava skaudība uz kādu Tevi aiztaisīs durvis. Tas gan ir. Tāpēc domā, kas notiek ar tevi pašu, nevis ar citiem. Tas ir daudz, daudz svarīgāk. Šo es jums rakstu nevis, lai liktu jūs kaunā, bet pamācīdams. Jūs kā savus mīļos bērnus. Pareiz paņem? Tas nav. Četri. Nu, nezinu, jā. Atkal man kaut kas noiek. Bet no, mēs paliekam pie tā. Mēs sevi testējam. Pirms tā.
tēviša pamācība. Ā, 6. pāns, to no es jums, to, uz, tad no es jūs aicu, topiet līdzīgi man. Topiet līdzīgi man. Mums ir jāpārtop. Jāpārtop. 26. Nevis, ko es teicu, 25. 20. 16. Jā, tad es jūs aicu, topiet līdzīgi man. Jā, tas ir 16. Jā, vai sekot manai priekšzīmē tev, jā? Nu, vat, tad viņš dod priekšzīmē, tad Kristus rāda, kāds ir, tas ir ceļš, Kristus ir ceļš. Mums jātop kā viņš, mēs esam sekotāji. Un ja mēs topam kā viņš, mums ir visa tā paša pilnība, kas viņam. Un ar mums sāks notikt, ne tikai mēs dziedināsimies, mēs uzliksim rokas un citi dziedināsies. Efeziešiem 4.32, tur ir par piedošanu, tur izlasīt. Efeziešiem 4.32, par piedošanu. Būtu labi, ja mēs nesacenstos citu savā starpā. Zināt, kā ir? Nu, tāda, jo tā ir sava veida greizsirdība, sacensties arī, ja? Tāda veida mēs nedaudz sacenamies par Dievu vārdu, jo Dievu vārds ir teicis, ka mēs katrs esam unikāls, katrs mums ir sava vieta. Dievs mūs katru mīl, nevajag šos te greizsirdību celt augšā. Tas bija tad pirmais, baudīt un testēt sevi. Otrais, pārbaudi apsolījums, ko Dievs tevi devis. Kā? Tu teiksi, te tak visi apsolījumi, a? Te tak visi ir iekšā. Man trīs bībeles mājās stāv. Trīs veseli liels sējumi ar apsolījumiem. Ko? Tev ir kāds? Vismaz viena bībele tev ir mājās. Tur ir apsolījumi. Man ir apsolījumi. Bet viņi nav tevī. Viņi nav dzīvi, kamēr viņi nav tevī. Tevī viņi nav. Tev viņi jāmeklē kā dārgumi par tām lietām, kas tev kaut kāds ir vajadzīgs. Par tām tajās problēmās, ka nonākam, mums jāatrod dzīves vārds, jo tas ir zobens, ko es varēšu izmantot tagad. Un ja es viņu neizmantoju, nekas nenotiek. Tā sanāk, ja nekas nenotiek. Tad tur mēs varam paskaties 1. Pētera 2.24. 1. Pētera 2.24. Pirmā Pētera 2.20. Viņš mūsu grēku savā miesā labprātīgi uznesa pie krusta, lai mēs miruši grēkiem sāktu dzīvot taisnu dzīvi. Ar viņa brūcām jūs esat dziedināti. Mums ļoti gribas šo pēdējo. Ar viņa brūcām esam dziedināti. Jā. Bet viņš ir uznesis visus grēkus krustā. Kāpēc? Lai mēs arī nomirtu saviem grēkiem. Un lai mēs sāktu dzīvot citu dzīvi, savādāk. Un ar viņa brūcēm esam dziedināti. Ja? Tad šāds apsolījums, te daudz, kas ir iekšā. Kas nevar uzvarēt grēku, te ir iekšā. Viņš ir mirst par maniem grēkiem. Man jādzīvot citu dzīvi. Šī ir apsolījums. Es varu citu dzīvi dzīvot. Kāpēc nevaru? Varu! Tāpēc, ka man apsolījums ir. Un tu atradīsi vēl daudz dažādas apsolījums savā bībelē. Tu atradīsi apsolījums. Mums pat ir tāds grāmatīgs ar apsolījumiem, ja? Zelta vārda, vai kā te bija arī, ja? Tāda mazi apsolījuma grāmatiņas, ja, kas izrakstīts laukā. Mēs esam Ziemassvētkus velkam ārā apsolījumu, paņem to apsolījumu. Es arī atradu, ka man te bija grūtības, es atradu apsolījumu. Izrādās, es nezinu, kurā gadā es biju izvilkusi laukā lapiņu ar 103. Psalmu, tieši, ko man vajadzēja. Ka viņš dziedēs visas manas vainas, un tas ir tev jāiet un jāskan, ir pašam jāņem sev iekšā, jāsāk domāt par to. Viņš kļūst dzīves. Tad Otrais, viens ir atrast šo apsolījumu. Tev jābūt apsolījumiem, lai tā Bībele tev būtu dzīva, lai tas Kristus tevi būtu dzīvs, lai tu būtu kā kristietis, kā Kristus sekotājs, tu kļūtu dzīves vārds. Tev ir jābūt vārdam, uz ko tu gribi stāvēt, ko tu gribi ieņemt, ko tu gribi paņemt rokā kā zobenu. Ja? Un otrs ir, tu pat blakus, tev jāsāk runāt. Kamēr šie visi dižie apsolījumi stāv tavā plauktā, Tā ir nulle priekš tevis. Tas ir nedzīvs vārds. Viņš kļūst dzīvs tad, kad tu lasi viņu, domā un runā. Viņš kļūst par tavu, kad tu sāc runāt viņu. Tu sāc apliecināt un tu sāc pats dzirdēt, tu sāc pats sev tā kā sludināt. Un tad tava ticība pieaug, jo ir teiks, ka ticība pieaug no sludināšanas. Tu arī pats sev var sludināt tādā veidā. Tāpēc svarīgi ir apliecināt. Ceturtais ir jāpārbaud savas dzīves sfēras, visas, kurās tu cīnies.
Un tas jautājums ir tāds, kā tu cīnies ar slimību, ar kaut kādām pāristi, ar kaut kādām problēmām, kā tu cīnies? Tu cīnies ar visiem tām, ar visām tām metodēm, kas ir pasaulē? Nu, es nesaku, ka nevajag iet pie doktoriem. Bet ir tomēr tajā visā, ja tu esi kristiets, tev ir jābūt garīgai cīņai. Garīgai, kā ar vārdu. Tev jābūt ir tā, ka tajā tomēr vārds tiek pagodināts. Ka tomēr tu skaties, ka vārds ir galvenais visā tavā cīņā. Jā, tev kaut kādas tabletes, tev kaut kādas pārbaudes, bet tomēr tas, kas teikts vārdā, tas tev ir pirmām kārtām vissvarīgākais. Tā ir tava īstā tablete, tas ir tavs īstās zāles, ko tu dzeri. Tās ir īstās, tas tev nes dzīvību. Ja? Es ceru, ka mēs redzēsim to lieciet, tas ir vienreizēji. Tad tas ir ceturtais. Piektais. Pārbaudi savu sadraudzību. Sadraudzība. Ar ko tu draudzējies? Mēs reizam, zināt, kā ir? Kā bija Jēzum? Hērods ar Pilātu, viņi bija vispār naidā. Bet tad, kad Jēzus bija jānogalina, viņi pēkšņi kļuva ļoti lieli draugi. Un ir kādreiz, ka mūs apvieno kaut kādas sliktas lietas pret kādu trešo cilvēku. Tā ir ļoti slikta draudzība. Tā ir velnišķīga. Un ja tu satiecies, un jūs tās sarunas, un viss tas, ko jūs darat tur kopā, ka tas nevis paceļ kādu, ja, bet tas noliek kādu. Tas noliek kādu. Aprunāšana, tāpēc tas ir grēks. Ne tikai tā vien, ka grēks, bet tas arī mūsu pašas, viņš mūs dara netīrus, ka mēs to darām. Pat tik tā, ka mūsu miesa sāk slimot, tas ir nopietni. Tas ir ļoti nopietni. Tāpēc to nevajag darīt. Es ar cilvēkiem, kuri paceļ tevi, un nevis vienkārši, oj, cik tu esi labs, liekulīgi, nē. Tāpēc es saku, ka vajag jebkurā vidē, kur mēs runājamies, vajag reizēm ik pa laikam pacelt Dievu vārdu. Jo tā ir patiesība. Tas ir tas, kas dziedina. Tas ir tas, kas mūs dara baltāks. Tas ir tas, kas mūs dara par citiem cilvēkiem. Mums ir jādomā, kas tur ir ar dažādās situācijas. Reizēm arī būdam kopā pie kafijas, tās aiziet viens pie otra ciemos. Šodien Sanijām būs dzimšanas. Šodien ir Sanijām dzimšanas diena. Dodam aplausu Dievam par Sanī. Dievam mēs dodam aplausu. Sanī nevis tev, bet Dievam. Sanajam ir dzimšanas diena. Ja? Dievs ir radējis šo puisi. Lūk, tad šajā dzimšanas dienā jautājums, ko šis pulciņš jaunieši darīs? Vai tikai būs joki un tikai lā un kaut kas, un jūs būsiet pilnībā kā pasaulīgi cilvēki? Vai tomēr tajā sadraudzībā būs kaut kas, kas pacels jūs garīgi? Kaut vai nedaudz? Tas ir ļoti svarīgi. Zināt, tas, ka nenotiek ar mums un ka it kā durus aizvērts, bieži un arī tāpēc, ka ir nepareiza šī te vide, kur tu dzīvojies, ar ko tu runājies, ar ko tu runājies pa telefonu, ko tu runā. Ai, nekas nenotiek. Purpinātais paliek vēl lielāks purpinātais. Sazvanās ar otru purpinātai un tikai dod virsū. Un tas nav tā, un šitas nav tā. Nu, nāc un padar, kā vajag labāk. Nāc un izdara labāk. Es kuldīgā satiku vienu vīru, kuram arī viņš tāds it kā lielais lūdzies, it kā staigā pa ielam, it kā lielais evaņģelists, bet viņš tekoši purpin uz draudzēm un uz mācītājiem. Un es viņam teicu, klausies, ja tu esi tik gudrs, un tu esi tik varošs, un tu visu tik ļoti saproti, klausies, mums Latvijā draudzes trūkst. Tu visu saproti. Viens mācītājs nepareizi dara, otrs mācītājs nepareizi dara, trešais nepareizi dara, piektais, sestais, un tu visu saproti. Nu tak, klausies, tad tu esi gatavs taisīt draudzi. Uztais mums vienu Latvijā paraug draudzi. Ja? Un mēs iesim paskatīties un mēs paņemsim no tevs piemēru. Uztais viņu. Nevajag runāt, kamēr tu neesi darījis to. Ja? Un tāpat tas ir daudzām lietām, ka mēs runājam notiesām, paši to nedarīdam šo kaut kādas lietas. Ja? Vispār, nu labāk, lai tev būtu apkārt cilvēki, kas tev paceļ. Tad tas ir vēl, tas ir piektais, ko mēs... Kā saka, lai mēs nebūtu kā miskasti. Lai nebūtu kā miskasta mēs, ja? Tātad, sestais. Nu, ko es gribu teikt arī šāds, tas sarunas, atgriežoties pie tās piektā punkta vēl, ir tāds sarunas, kas tev izšauba tavu ticību. Visāds piemērs tev ir bailīgos, nevis ticības piemērs. Ja? Tas nav, tā nav pareizs sabiedrība, ar ko tu kopā esi. Un tas arī var aiztaisīt tev durvis, tavai dziedināšanai, tavām problēmu risinājumam. Sestais, tu pats paklausi rakstiem,
ko tu dari? Ko mēs darām? Vai mēs paklausām rakstiem, vai mēs sakam bet? Man patika viens, kur par šito rakstie, par šo viens mācītājs saka, bet parasti saka, cilvēks, kam bišķiņ tā kā vēl āža daba palikusi, lai kļūt par aitiņu. Aitas vienkārši seko. Āži saka bet un badās, bet aitas vienkārši seko. Filipiešiem 4, 6, tas ir, tā ir tāda ļoti laba rakstvieta, tā ir tāda klasiska rakstvieta, kur daudz min. To vajadzētu zināt mums. Paskatāmies. Filipiešiem turpat ir pat dziesma, Filipīcam 4, 6. Filipiešiem, Filipiešiem 4, 6. Neesiet noraizdējušies ne par ko, bet jūsu vajadzības, lai to zināmas Dievam, ikvienā jūsu lūkšanā pielūd Dievu ar pateicību. Tas ir viens. Tad lūdziet, lūdziet, un pēc tam, tad Efeziešiem 6, 11, turiet runa par bruņām. Jābruņojas ir, jādara mums ir, mums ir jālūdz darbība. Ko es daru cīnoties? Man ir jālūdz. Man ir jābruņojas. Un Jēkab 1:22. Jēkaba, par bruņām ir Efeziešiem 6:11. Un Jēkaba 1:22-25. Tā ir tad maz vēstulīte. Tad Jēkaba. Es nevaru atrast tagad. Nevaru atrast tie, ka vēstu. Jāņa, Pēter, šitas ir vēl. Jā, tas ir Jēkab 1:22-25. Un kas tur rakstīts? Topiet par vārda darītājiem, nevis tikai klausītājiem, kas paši sevi pieveļ. Tas, kas tikai klausās vārdu un neko nedara, redzi, te teica, ka tas pats sevi pievils. Ja cilvēks klausās un nedara, viņš pievilsies. Tad, bet zini, kā daudz cilvēks saka, es vīlos Dievā. Tu nevar vilties Dievā, jo viņš ir nemainīgs, kā mēs lasējām. Un viņš nekad mūs neatstāja. Viņš pats rūpēs par to, lai vārds tiktu piepildīts, lai tu varētu viņu izdarīt, saprot, ja? Bet jautājums, ja tu vispār gribi darīt to. Ja kāds ir vārda klausieties, bet nav tā darītais, tāds līdzinās vīram, kas lūkojas uz savu paša vaigu spogulī. Pavērojis sevi, viņš aiziet un tūlīt aizmirst, kāds viņš izskatījies. Bet kas dziļi ielūkojas un paliek pilnīgajā brīvības likumā, tas ir brīvības likums, Dieva vārds, saprot? Kas paliek pilnīgajā brīvības likumā, kas nav aizmāršīgs klausītājs, bet ir darba darītājs, tāds būs svētīts savos darbos. Lai atnāk tā svētība, mums ir kaut kas jādara. Jālūdz, jābruņojas, un jāgrib, mums jābūt tam vārdam, un mēs viņu sākam piepildīt. Mums kaut kas jādara tajā ziņā. Nu, sevīties pēdējais punkts, sevis testēšanā, jā? Ja? Tas ir pārbaudi savu slavēšanas dzīvi. Pārbaudi savu slavēšanas dzīvi. Vai tu spēji slavēt Dievu arī par vēl nenotikušām lietām? Nu, ka mēs pateicamies par notikušām, tas būtu tā kā pareizi. Bet mēs zinām, ka Dievvārdē teikts, ka bija 10 cilvēki, šie te spitālīgie, kurus Jēzus dziedināja. Un kas notika? Tikai viens no viņiem atgriezās un pateica paldies. Ir viens piemērs, ko es pat dzirdēju, ko stāstīja Antons Čišenko, kad viņiem bijuši kaut kādā evangelizācijā, un tajā teotī ienāk kāda sieviete, un viņa dzird, ka tu runā par, ka te būs dziedināšana. Viņai kaut kas tur nopietni slimība vēsts, kas viņai tur bija kaut kas, jā? Un viņa, jā, viņa arī, kas tur notiek? Nu, te būs dziedināšana. Jā, es arī gribu, jā, es arī gribu. Un viņa pa viņu aizlūdz, viņa top dziedināt. Bet viņa
Tas bija pirmajā evanģelizācijas dienā, bija trīs dienas evanģelizācija. Šī sieviete vairāk neatnāk vispār ne uz vienu dienu, viņa tāpat dziedināta, un viss, un tagad šo sievieti, šie cilvēki satiek veikalā. Un viņa prasa, kāpēc jūs neatnākat, nu, neatnācāt, vēl nenākat daudz. Jūs taču Dievs dziedināja. Viņš ir, nu, ja viņš saka, viņš man dziedināja, man jau vairāk neko nevajag. Ja? Bet tā daudziem mums notiek. Mums ir daudz izmainīt dzīvi šajā draudzē, mums ir daudz cilvēku dziedināt. Daudzi pilnīgi izmainījuši dzīvi, un tad, kad viņiem izmainās šī dzīve, šī pasaule viņus paņem, viņi ir tur un tur, un tas vēl jādara, un viena darbiet, otra darbiet, trešā darbiet, vēl kaut kas, un tas jādara, un tas, un tas. Un nav laika, kad pateikties, nav laika, kad kalpot, negribas darīt neko. Kāpēc man jādara? Lai citi dara. Kāpēc tu man jādara? Kāpēc citi nedara? Klausies, nu, tas ir pašām tev, ka tu dari, principā, ja? Vai mēs varam slavēt viņu? Vai mēs slavējam? Vai mēs gribam tādēļ? Viņam ir neko vairāk nevajag viņam. Dievs neko. Viņš tiek slavē mani. Pielūdz mani, lūdz mani, runājies ar mani. Esi attiecībās ar mani. Prasi, ka tev dzīvē problēmas. Nāc un prasi. Es gribu tev palīdzēt, Dievs. Es gribu. Mums ir viena lieta šajā slavēšanas kontekstā, ko es gribu turpināt par runāšanu mēlēs. Pat ja tu nezini, kā lūgt, pat ja tu nezini, ko tev tur kā pareizi, tev nav skaistas lūkšanas, tev ir viena dāvana no Dieva, ko viņš ir visu izdarījis, lai mēs būtu šie pielūdzēji. Lai mēs varētu pielūgt garā un patiesībā perfekti pareizi. Un tas ir runāšana mēlēs. Tā nav runāšana uz cilvēkiem. Tad, kad mēs kopā to daram, mēs runājam viņam. Viņam mēs dziedājam mēlēs, neviens otram. Pirms tam mēs dziedājam dziesmas, ko mēs ar prātu sapratām. Un tad mēs sākām dziedāt mēlēs. Mēs viņus dziedājam Dievam, ne cilvēkiem. Mēs runājam mēlēs, ne cilvēkiem. Mums nevajag šīs, mums nav jārunā, nezinu, kādu pareizi skaistu vārdu, lai tu dzirdētu. Mēs sanākam kopā, lai kopā pateiktos Dievam. Un tā ir tas tāds ticības solis. Dievam patīk viss, kas tiek darīts ticībā. Tad, kad mēs lūdzam ar kādiem psalmiem, ko arī ļoti labi, bet tikai tad, ja tu tici tam psalmam, ja tu viņam, bet tu vienkārši automātiski ber, tam nav nozīmes. Bet tad, kad tu runā mēlēs, tavs prāts nesaprot, ko tu dari. Viņš nesaprot, ko tu dari. Un tas, ja tu nesaprot, ko tu dari, tad par ticību ir teikts, ja? Ka tā ir stipra paļaušanās, nevis stipra klausīšanās, nevis stipra kaut kas vēl, bet stipra paļaušanās. Tu ļaujies tam, bet tu neredzi. Tu ļaujies, tu dar kaut ko tajā virzienā, ko tu neredzi. Ja? Un tad, ja mēs lūdzam mēlēs, mēs nezinām, ko mēs īsti runājam, un mūsu saprāts paliek brīvs, tad mēs beigās sāksim dzirdēt no Dieva lietas. Bet mums ir jāpanāk tā, kā es teicu slavēšanas sākumā, panāc to, lai slavēšanas laikā viss tavs prāts būtu piederēt Dievam. Lai visas tavas domas piederēt Dievam. Lai visa tava domāšana, saprašana, emocijas būs virzītas uz viņu. Vismaz tas 15-20 minūtes. Un tu to nemaz tik bieži nedari savā dzīvē, godīgi sakot. Paldies Dievam, ka tu svētdienās atnāc, vai ne? Un vismaz tad ļaujies tam pilnīgi, ja tu mājās nevar, nu ir kādreiz, kad cilvēki nevar. Lai gan man te viens cilvēks teica, viņš teica, ko es darīšu, ka es braukšu tur ciemos kaut kur, varbūt tur nebūs tādas telpas, kur es varēšu tā, kā es tagad mājās uzliek skaļu mūziku, slavē no visas sirds, un es runāju mēlēs, un neviens man neko nesaka. Nu ir arī tāds mājas, bet ne visi tā dzīvo, vai ne? Bet vismaz šeit, kad tu atnāc, esi tāds. Un tas, kurš daudz lūdz, ziniet, ko viņš atnāk uz šien, viņš mierīgi var lēkāt, viņš var atbrīvoties. Kāpēc? Viņš ir pieradis to darīt. Tas ir pieradums. Kāda ir mūsu slavēšanas dzīve? Lūgt mēlēs nozīmē slavēt viņu. Saprot, lūgt mēlēs nozīmē slavēt. Un to tu var darīt visu laiku nepārtraukti. Ja tev kaut kas nepārliecina, ko es šodien runāju par mēlēm, noklausies Andreja Čišenko, to pašu dievkalpojumu, ko mēs skatīsimies mazu sprīdīt, ja? Viņš tur runā par šojiem lietām. Viņš runā gari, tur ir divi dievkalpojumi, 22. un 23. oktobrī. Abas dienas viņš runā vienu to pašu tēmu, tikai tādām, nu, interesantām atkāpēm savādākām. Divās vietās viņš runā, Harkovā un Peša Trāvinskā. Tās ir tie ļoti interesanti dievkalpojumi, tieši par šo svēto garu arī, ja? Ar daudziem dažādiem piemēriem. Šodien es tur neiedziļināšos dziļāk, ja? Bet principā, tad, kad mēs runājam mēlēs, ir teikts, paveram vaļā 1. Korintiešiem 4, 14, man liekas, jau 14, 4.
Nu, es tur pat nojūku tagad, es no galvas tagad mēģinu atcerēties. Pirmā korintiešiem 4:14 pasakams un otrā, paskatāmies. Tur ir tieši par runāšanu mēlēs. Nē, tad ir 14:4 laikam. 14:4. Paskatāmies. Jā, kas runā mēlēs, tas ceļ pats sevi, bet kas pravietu, tas ceļ draudzi. Mēs, kad, bet mēs šīta runāšana mēlēs, ko mēs runājam, tas ir tā ir pirmā daļa. Mēs ceļam paši sevi, mēs runājam mēlēs Dievam, un tai pašā laikā mēs ceļam sevi. Ko mēs ceļam? Mēs ceļam to sevi, kas ir šis jaunais radījums Jēzu Kristu. Šis garīgais cilvēks, kas iekšā piedzimis maziņš, man viņš piedzimis, kad man bija 33 gadi. Viņš piedzimis, kad man bija 33 gadi, šis jaunais cilvēks tad tikai piedzimis. Un viņš kopš tā laika sāk augt. Un būtu ļoti labi, ja mēs daudz runātu mēlēs, jo mēs daudz sevi ceļam tad. Mēs varam runāt mēlēs, braucot ar mašīnu, mēs varam runāt mēlēs iekšēji arī, ja? Nu, lai gan nav tikai labāk, ka mēs jau skaļi runājam, bet nu, mēs reizēm ir tā, ka nevaram, bet mēs varam iekšēji. Es zinu, tad, kad es to trenējos, kad man šīs mēlēs bija kaut kas vienreizējs, un es tik ļoti gribēju visu izbaudīt, un es gribēju, lai man cilvēks šis jaunais piedzimst, un es izlasīju, jā, labāk ir lūgt visu laiku, ja es visu laiku biju lūkšanās arī, jā, tāpēc viņš visu arī varēja, un es gāju, un sevi iekšā kaut kur, nu, tu iesi veikla vai kaut kur, tu nevar tā, jā, tu tur stāv bankā vai kaut ko maksās, un es iekšē lūdzu, man bija tāda fenomena, ka reizēm kaut kā mans prāts, nu, nesaprat, vai es esmu, vai es to daru skaļu vai klusu. Man bija, ka man izšāvās ārā arī skaļi. Tāda momenta arī bija, ja? Bet, nu, bet tas viss bija uz labu. Man bija jāsāk, es cilvēki nesaprat, bet man bija jāsāk smieties, ja? Manam vīram bija tāds moments, viņš pieņēma Jēzus Kristu par savu kungu, viņš joprojām grēko, viņš tur iedzēra, un tur bija tāda joki, viņš, kad ar vīriem kopā iedzēra, nu, attiecīja kaut kāda stadība, ka viņš nevarēja noturēt, viņš skaļi runāja mēlēs. Un tie pārējie, tie čomi, tie vienkārši viņi bija, nu, viņi domāja, ka viņš ir nenormāls, vai kaut kā viņi sāk, nu, viņi atkāpties, un es biju ļoti priecīgi. Viņš katru reizi, ka viņš kaut kāds stadi, viņš pats baidījās no tās stadijas, jo viņš nevarēja neko izdarīt, ja? Ja viņš vispār lūdza mēlēs, jo viņš gribēja tik galā šo problēmu, ja? Bet viņš bija lūdzis laikam, un viņam tas, nu, tas prāsts tā bija pieņēmis, un tad tā kā tā pašaizsardzība, vai kas tur notiek, es nemāku pateikt, bet svētais gars pēkšņi sāk caur viņu runāt, viņš tā kā, nu, nevaldīja par sevi, ja? Tas bija interesants lietas, ja? Kā svētais gars reiziem pats palīdzētams palīdz tev, vai ne? Tātad, tās ir ļoti īpašas lietas, un šis ir moments, ja, kad šis svētais gars reizēm nevar ar mums izlieties, un tāpēc ir vajadzīgs, ka mēs, tāpēc nekas nenotiek. Tāpēc ir vajadzīgs šie septiņi soļi, ko mēs darījām, ja? Tikai tāpēc, faktiski, lai svētais gars varētu dzīvot šai taisnotajā cilvēkā to dzīvi, kas viņam jādzīvo. Ir kaut kāds lietas, ko Dievs dara mūsu dēļ. Tieksim, kad mēs cīnāmies ar grēku, kad mēs cīnāmies un krītam, un tad, ko Dievs nesaka, man šis cilvēks vairs nav vajadzīgs. Nē, Dievs saka, Jēzus pārklāja to, ko tu nevar izdarīt šoreiz. Viņš to krēka daļu, ko tu izdarīji, viņš joprojām pārklās, bet centies pats, tāpēc, kad es tev atstāju svēto garu, un tu vari uzvarēt. Tev ir savā dzīvē jāierauga, ka tu esi tāds pats kā Jēzus, un tu vari šo grēku uzvarēt. Kopā ar mani tu vari. Pacenties, mans bērns, tu vari, es tevi atstāju Kristus garu, Kristus tikai tāpēc uz šīs dzīve, šajā pasaulē dzīvē, šo perfekto dzīvi, tāpēc, ka viņam bija svētais gars, un to ejot projām viņš atstāja, un par to viņš teica savās runās mācekļiem, kad jums būs mantojums, ja es neaiziešu, jums nebūs viņa, jo viņš zināja, ka bez šīs svētā gara mēs esam vienkārši cilvēki, un nekas vairāk, kā zāle, kas nokalst. Bet tagad mēs esam garīgi. Tagad ir savādāk. Bet mums ir kaut kādas lietas jādara pašiem arī. Mēs neesam tādi roboti. Mēs varam apturēt svētā gara darbību sevi. Varam. Stulbas runas runājot, kaut kādas ienaidā paliekot, nepiedošanu, nepiedodot ilgi un dikti. Mums viss ir dos, lai darītu labos darbus. Tā rakstīts Bībelē. Mums ir dots viss. Vai mēs to paņemam, un vai mēs gribam kaut ko darīt, mums arī kaut kas ir jādara. Saprot? Tikpat labi, tas varētu būt arī tā, kad Jēzus aizgāja pie Lācara kapu, un šis Lācars nāca ārā. Lācars saka, tu esi Dieva dēls, iznes man ārā. Viņš tā neteica, vai ne? Varbūt, ka tad viņš būtu palicis tur.
Bet Lāzars cēlās ar visiem savam tam lupatām, kas ir apbindēts viņam apkārt, kam ir vaniem, vai ne? Viņš nāca ārā kā tāds zombijs no šī te. Viņš cēlās augšā. Viņš kaut ko darīja. Mums arī jāceļās augšā, kaut kas jādara. Un mēles mums ir dotas, lai uztaisītu mūsu šo iekšo cilvēku, kas mūs var izkustināt no šiem te ielejām, izvest ārā. Mums ir vajadzīgs lūgt mēlēs, daudz lūgt mēlēs. Mēs uztaisam, ceļam savu garīgo cilvēku. Mēs ceļam sevi garīgumu savu. Un man ļoti patīk, kā Čišenko teica. Viņš saka, es varu par tevi lūgt, es varu uzlikt rokas, ir lietas, ko es tev varu palīdzēt. Bet pašu galveno es tavā vietā nevaru izdarīt. Ja tu negribi augt kā garīgs cilvēks, un tu negribi nostiprināties garā, tad miesa tev uzvarēs. Vienalga, vien brīd uzvarēs. Tāpēc, ka tu nenostiprinies garā. Man bija brīnums, kad es dzirdēju, ka Antons, tas viņa dēls Antons Čišenko teica, ka viņš vienreiz bija sagatavojis Dievam upuri, un nu, tā kā nes to upuri Dievam, un viņš dzirdēs tā pa upuri. Kaut ko dzirdēs, tā kā, nu, sadzirdēs, un tā kā upurs viņam jānes. Nu, viņš tāds sagatavojas upuri, un pēkšņi viņš dzird lūkšanā, man nevajag nu, šo naudas upuru šoreiz. Man vairāk vai kaut ko citu. Viņš saka, Dievs, ko tev vajag no manis vairāk? Viņš saka, man vajag, lai tu nelūdzi, tu tagad lūdzi stundu dienā. Man vajadzētu, lai tu lūdzi divas stundas dienā, es tikai gribu vairāk atklāt. Mums labi paiet stunda nedēļā var būt. Ja? Un mēs gribam, lai mums notiek lielas lietas. Un mēs sakam, o, Dievs man nemīl. Dievs visus mīl vienādi. Bet vai mēs tuvojamies Dievam? Vai mēs ejam tuvāk klāt viņam? Vai mēs gribam, lai viņš var mūs tos kaut ko izdarīt? Jo mums ir sava daļa. Mēs neesam pilnīgi tādi, nu, tā kā es saku, tā kā zombi, ka mēs paši nekā nevaram. Mums ir lietas, kas mums jādara pašiem. Tāpat tās, kā es saku, Kristus ir glābis mūsu garu. Bet mums pašiem jāpiedalās savas dvēseles glābšanā. Un, lai mēs pārģērbtu tos, lai mēs nonāktu debesīs šais jaunajās drēbēs. Jo tur tas, kas bija apģērbies, šis cilvēks ienāca un neapģērbies īsti pareizi. Viņa bija netīras drēbes, viņu izzina ārā. Nu, kā tad tā cilvēka klausies tagad tur pa pažobalēm vāc tos cilvēks, nu, ko tu grib no viņa? Bet zināt, kāda bija toreiz noteikumi, kāpēc tā notika? Ebrejiem, austrum cilvēkiem ir tāda noteikuma, kad aicina uz šīm lielajām dzīrēm, šis bagātais cilvēks sūta šim te uzaicinātājām drēbes, kādās viņš grib redzēt, lai viņš atnāk. Mums reizēm tas ir kaut kāda ielūguma, ir teikts dress code, ja? Ir teikts, nu tur vakar tērpi vai kaut kas ir rakstīts. Tas nozīmē, ka šis ielūdzējs, viņš grib redzēt šos cilvēkus kaut kādā attiecīgi saģērbušos, ja? Tajos laikos viņi sūtīja šīs drēbes, un Dievs arī mums ir devis iespēju pārģerties. Viņš ir devis šīs drēbes, šīs taisnības drēbes, bet mums ir jāgrib ģerties. Kas tur ir teikts? Efeziešos ir teikts, tur nav teikts, ka mūs kāds pārģērbs. Nav teikts, ka Kristus mūs pārģērbs. Mums ir teikts, ka mums ir jācenšas pašiem ģerties. Zini, kā bērns no sākuma ģērbās? Krustu šķēsu, pogas sataisīs, ja? Bet viņš ģērbjās. Mums jāsāk ģerties. Un tur ir teikts tā, kas zaga, lai vairs nezog, kas lamājās, lai vairāk nelamājās, kas darīja jausies, lai vairs nedarīja jausies. Tas ir viss, nekas īpaši. Saprot? Bet lai tas notiktu, mums ir jāpieaudzina šis garīgais cilvēks mūsos, jo mēs bijām, jā, mēs jūtamies ļoti nespēcīgi. Un pirmām kārtām, lai šis garīgums mūsu, tas palīdz mums pakļauties Dieva vārdam un stāties pretī tam visam, ko nesmiesa. Sodobo šīdabā, kā sītī, lorobo sītī. Sorandarabadi didi ya lorobo koshi sitida